jautājums par ārpus kaimiņu paziņojumu. Viņš ir tā pieļāvuma formā izteicies, ka viņš varētu iespējams kandidēt Ventspils domas vēlēšanās, lai pretendētu Ventspils mērāmāt. Un kā jūs vērtējat šo paziņojumu, jūs viņu tādu nopietnu konkurentu uzskatāt vai nu, kāds tas jūs viedoklis? Tas jājautā Ventspils vēlētājiem, ja? Nu, es par viņu nebalsot, ja? Nu, tā vienkārši kā vēlētājs, bet man jau ir tikai viena balss vēlēšanās, man jau vairāk nav. Nu, katram ir tiesības, tā teikt, realizēt savas tiesības, tā skaitā kandidēt. Vispirms jau var kandidāt nevis pa mērām, bet gan par deputātu, jo mēru jau ievēl pa deputāti, jā, un tā kā vajag no 13 deputātiem 7 balsis, tā kā, nu, pirmkārt, vajag uzvarēt vēlēšanas, un tad varas kaut ko cerēt. Bet lai startē, nu, uz priekšu, nu, es jau ļoti augstu vērtēju Ventspilniekus, es domāju, ka viņi ir tik daudz, viņus tik daudzas reizes, daudz ir centušies piemānīt, ka diez vai tas ir iespējams, bet, nu, ir tās teiciens, mēģinās nav zaudēts, lai tas Artūrs, redzat, es pat nepagautrējos ielikt bērnu dēlam vārdu. Tā kā mani nekas nebiedē un uz priekšu, ja? Jo viņam jau ir tāds skolnieks te, tāds landmanis, viņš jau mums kādi 3 mēneši visu laiku ar to kameru staigāja arī domas sēdies, bet tagad pazuda tā kamera, vai nu salūza, vai nezinu, nav vairs, jā. Jūs nevarat pavadot deputāta kaimiņa, kura it kā kolēģi no reģiona izmet. Viņš nav nepazaudē cerības tikt pie reģiona īpaši pēc tik laba sakautā. Bet taču likums saka, ka viņam jābūt šeit deklarēta minimums gads. Tā it kā data par to nav. Bet ir otrā iespējama, viņš varat iegadat kaut kādu īpašu. Varbūt, ka jums padomu ir kaut kāds būda Ventspila, kura var rekomendēt viņam iegadāties. Tātad, lai Lembergu gāstu no domas priekšstājā amata, kā man saka, no pietiekam drošiem avotiem, šobrīd atvēlētā summa ir 5 miljoni eiro. 5 miljoni eiro, un viņa ir sākta tērēt. Sākta tērēt ar šo te suņubūdas partijas izveidošanu, ja? Un uzreiz kaimiņam parādījās iespēja nopirkt gan jaunu kompjūteru. Ja to visi ievēroja viņa kolēģi, gan arī viņš pa krogiem labākiem sāca staigāt nekā agrāk, un labāks dzērienus dzert nekā agrāk, tāds surogāts, jā. Nu, kaut kas jau jānotēra arī personīgām vajadzībām. Tā kā 5 miljoni ir atvēlēti, jā. Nauda šobrīd saņēmē ir de facto, tā kā man saka, un to var redzēt arī pēc tiem sižetu skaita, kas veltīti. Man tas gan ir valsts televīzija, bet nu, viņi nemaksā valsts budžetā vai valsts televīzijā, cik, kā es saprotu, viņi maksā tur žurnalistiem uz rokas, ja? Kā es saprotu, tas naudas saņēmājs, tur tāds leitāns ir, žurnalists, vēl tur no viņu vadības, ja? Bet, nu, protams, es neesmu redzējis, ka to maksā, bet, nu, es tā sižetu skaitu, arī tas tā kā apstiprinās, ja? Nu, lūk, tā kā, es domāju, arī vietējiem mēdījiem tas tiks piedāvāts, ja? Tā būtu normāli. Nu, tā kā 5 miljoni nav maza summa, kā jūs saprotat, tā ir, bet, nu, nebija maza summa arī 2006. Gada kampaņa, kad bija, 2005. Gada kampaņā arī nebija maza summa, bet, nu, bet tu tam tāda kā apmēram tagad arī, čuču mazāk tad bija, bet to tad bija tas Stepānovs organizēja Berķi, un tā, tagad tur tas organizators esot ģenerāla prokuratūras super uzticamības persona, mans advokāts, šveic, mans advokāts, savāc naudu, kā man stāsta, lai izrēķinātos ar savu klientu. Vispār kaut kas tāds diezgan tāds labi raksturo šveices advokātu. Šveices advokātu tad profesionālo kultūru, ja. Jā. Bet nu nauda ir nauda, ja. Runājot par kaimiņu, kā jūs domājat, vai viņš riskēs, tomēr, ja viņš kandidē Ventspils domas vēlēšanās, tad viņš, ja viņš ievēl, tad viņš zaudēs saimnes deputātu mandātu.
vai tas viņam nebūtu tāds lielāks zaudējums ar trīsām? Nu, to jūs viņam jautājam. Lai startē nav nekādu problēmu, jā. Lai startē. Bet es domāju, ka mēs vēl nav pelnīsi, nu, ne tikai domas priekšstādāju, nu, klauna pa domas priekšstādāju, bet arī pat domas deputāti nav pelnīsi. Bet, nu, tas jau vēlētāja izvēle. Ir jau dažādi cilvēki, un mēs jau redzam, tomēr, ievēlēja, kāds nu viņš ir par to Saeimas deputātu. Nu, jūs atceraties, ievēlēja arī to Zīgaristu, ievēlēja Valdmanu, ievēlēja vēl tur visādus brīni. Kaldzu? Kaldzu. Nē, tas ir cits kaut kas, jā. Nu, tā kā katram vēlētājiem ir sava balss, un viņš viņu atdod tam, ko uzskata par vajadzīgu. Vienkārši būtu ļoti žēl. Vienā dienā jau to Ventspili jau nevar sagraut, vienā dienā to nevar izdarīt. Bet, nu, gados 5, 6, 8, es domāju, ka var lēnām nolaist uz grunts. Tā, tur jau, lai, kā Krievi saka, lamatņi strojķi.